Re, viss ēters ir te! Rīgas mērs Mārtiņš Staķis rosina valdībai aizliegt piketu rīkošanu ārkārtējās situācijas laikā, lai nepieļautu COVID-19 izplatību. Staķis uzskata, ka vides aizsardzības kluba sestdien rīkotais pikets ir pierādījis, ka cilvēku skaitu un distances prasības kontrolēt nav iespējams. Valsts policija analizē video materiālus un identificē pārkāpējus. Vēl vienu piketu svētdien Rīgā pieteicis nodibinājums Tautas varas fronte. Staķis norāda, ka rīkotājiem par drošību runāt plānots ceturtdien. Mūsuprāt, viens no reālākajiem šobrīd risinājumiem, domājot par šiem nākotnes piketiem, ir tomēr griezties pie valdības un ministra kabineta un līdzīgi kā pavasarī lūgt noteikt pilnīgu tātad šo te piketu ierobežošanu. Jo tas, ko mēs esam pārliecinājušies, un to sestdien, es domāju, redzēja visi, ka pasākumu organizatori ne tikai nevarēja, bet arī negribēja nekādā veidā ierobežot šos te pikets. Viņi labi zināja, ar ko riskēs, un apzināti gāja uz pārkāpumiem, un mēs redzam, ka tas notika nedēļas nogalē, kurā vēsturiski tika reģistrēti visvairāk arī miršanas gadījumi. Vides aizsardzības kluba prezidents Arvīds Ulme uzskata, ka risks inficēties ar COVID-19 sestdienas pasākumā nav bijis liels, jo pikets noticis ārā. Epidemiologs Jurijs Perevoščikovs gan iebilst, ka distances neievērošana vienam no otra tik un tā ir bīstama. Turklāt lielāka iespēja vīrusam izplatīties ir gadījumā, kad personas skaļi runā.